Re, viss ēters ir te! Baltkrievijas izziņotais embargo pārtikas produktiem no Eiropas Savienības Latvijai smagas sekas neradīs. Tā norāda Latvijas Banka un Latvijas pārtikas uzņēmuma federācija. Eksportētās pārtikas apjoms uz Baltkrieviju ir neliels, līdz ar to skarti varētu būt tikai kādi atsevišķi uzņēmumi, nevis nozare kopumā. Plašāk Māris Klūga. Latvija šogad līdz septembrim uz Baltkrieviju eksportējusi preces 132 miljonu eiro apmērā, kas ir nedaudz virs 1% no Latvijas kopējās eksportēto preču vērtības. Latvijas pārtikas uzņēmuma federācija norāda, līdzīgs ir arī Baltkrievijas īpatsvars pārtikas preču eksportā. Līdz ar to Baltkrievijas izziņotais atsevišķu pārtikas preču embargo no 1. Janvāra Latvijai liels sekas neradīs. Uz tā fona neizskatās dramatiski, kā tas bija 14. Piemēram gadā. Jāanalizē tālāk, jo tagad tikai paziņojums ir, mēs skatīsimies un vērtēsim arī pa uzņēmumiem, kā tas skar. Arī Latvijas Banka norāda, ka Baltkrievijas sankcijas varētu sāpēt kādiem atsevišķiem uzņēmumiem, taču ne ekonomikai kopumā. Baltkrievija ir maz nozīmīga tirdzniecības partneri Latvijai, ja, bet nu, ja mēs skatāmies sīkāk tajā statistikā, kaut kādas konkrētas pārtikas grupas nebūs nozīmīgas mūsu eksportam vai pat atsevišķām nozarēm. Centrālās statistikas pārvaldes dati liecina, ka visvairāk uz Baltkrieviju no Latvijas eksportēta tiek nevis pārtika, bet gan ķīmiskās rūpniecības produkcija. Otrajā vietā ir mašīnas un dažādas elektriskās iekārtas, trešajā – tekstils. Ķīmisko preču kategorijā galvenokārt ir zāles. Vācijā un Lielbritānijā bāzētas nevalstiskās organizācijas izskaitījušas, ka zāļu ražotājs Grindex ir sestajā vietā pēc reklāmas skaita Baltkrievijas valsts televīzijas kanālos. Organizāciju ieskatā reklāmdevēji šādā veidā finansē Baltkrievijas propagandas rīku. Grindex Latvijas televīzijā interviju par to atteica, norādot, ka nekomentēs politiskus jautājumus. Starptautisko attiecību eksperts Andris Prūts tikmēr stāsta, tirdzniecības saites ar nedraudzīgām valstīm vienmēr rada dilemmas, kurās jāmeklē līdzsvars. Viņš uzskata, ja sankcijas ir ievērotas un režīms netiek slavināts, Grindex robežas nav pārkāpis. Protams, ka nevajadzētu iekrist kaut kādā bezgaumībā sludinot vai atbalstu vai reklamējot lielisko sadarbību ar pašpasludināto valsts vadītāju Lukašenko, bet pretējā gadījumā, nu, tomēr mēs atgriežamies pie tā, ka kamēr tas nav, par to nav vienošanās ir starptautiskā līmenī, nu, mēs nevaram aizliegt aktivitātes, kas, nu, tai skaitā ietekmē arī mūsu pašu labklājību. Latvijas pārtikas uzņēmuma federācija uzskata, Latvijai vajadzētu Baltkrievijai atbildēt ar jaunām sankcijām un aizliegt Latvijā ievest Baltkrievu pārtikas produktus. Vai šāda atbilde varētu sekot, Ārlietu ministrija neprognozē un norāda, ka par to būtu jālemj Eiropas Savienības līmenī. Māris Klūga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.